Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs sadarbībā ar Latvijas laikmetīgās keramikas centru jau 4. Reizi organizē Latvijas keramikas bienāli. Centrālais notikums gaidāms šo piektdienu. Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā konkursa izstāde, Martinsona balva un laureāta paziņošana. Bet tieši šobrīd izstāžu zālē Rīgas mākslas telpa tiek atklāta Portugāļu laikmetīgās keramikas bienāles izstāde. Un par to plašāk ir gatava stāstīt Anete Lesīte, kura šobrīd atrodas Vecrīgā. Labvakar, Anete. Labs vakars no pazemes. Atrodamies tieši zem rātslaukuma Rīgas mākslas telpā, kur šobrīd tiek atklāta izstāde. Tā kā tas viss notiek Latvijas keramikas bienāles ietvaros, uz sarunu aicinājām bienāles galveno organizatoru Aivaru Baranovsku. Baranovska, Aivaru, sakiet, ja salīdzinu portugāļu laikmetīgo keramiku ar latviešu autoru veikumu, ir kādas atšķirības? Nu, noteikti ir kādas arī atšķirības, bet ir arī ļoti daudz kas kopīgs. Tomēr tā materiāls, keramika ir ļoti izteikta tāda materiāla māksla. Tāpēc šie te materiāli, ja reiz viņi parādās pasaulē kaut kur kaut kādi jaunumi, tad ar to tiek aktīvi dalīts, visi aktīvi ar to dalās un to visi grib izmēģināt. Tāpēc tas, ko mēs redzēsim šeit, noteikti arī latviešu mākslinieki gribēs pamēģināt. Un tas, ko portugāļu mākslinieki ieraudzīs no Latvijas, to noteikti kā arī portugāļi gribēs pamēģināt uztaisīt. Kāpēc šogad tieši fokus uz portugāļu mākslu keramikā? Vēl Covid laikā mums sanāca neveidot izstādes tik aktīvi, bet sadarboties drīzāk online formātā, un tāpēc portugāļu kuratoriem bija tāda iniciatīva izveidot tādu aktīvāko bienāļu loku, kas savstarpēji varētu, tā teikt, papildināt viena otru ar izstādēm, tad, kad viņas beidzot varēs normāli rīkot. Un šobrīd beidzot šis te normālais brīdis ir pienācis, un mēs šeit redzam Portugāles izstādes, bet jau oktobra beigās mēs atklājam Baltijas laikmetīgās keramikas izstādi Aveiro Portugālē Aveiro keramikas bienāles ietvaros. Tagad uz brīdi dosim vārdu portugāļu viešņai. Šai izstādē ir nosaukums Kopsolī. Daži no šeit redzamajiem darbiem ir saņēmuši balvas un bijuši pārstāvēti vairākās mūsu bienālēs. Tagad tie ir iekļauti Aveiro pilsētas kolekcijā. Mēs veidojam īpašu muzeju, kurā būs izstādīta bienāles kolekcija. Nevienmēr mums ir iespēja šos darbus parādīt, tāpēc ir fantastiski, ka pēdējā bienālē, kur pulcējās bienāļu organizatori no citām valstīm, mēs satikām latviešus. Tā radās ideja apmainīties ar izstādēm. Different biennial organizations. Bet paši galvenie bienāles notikumi vēl turpināsies piektdien Daugavpilī Marka Rotko mākslas centrā. Notiks ne tikai rudens izstāžu sezonas atklāšana, bet arī Martinsona balvas pasniegšana. Cik plaša tā izstāde būs? Pavisam īsi pasakiet. Pavisam īsi runājot, šogad bija rekordliels pieteikumu skaits. Tie bija 685 pieteikumi, no kuriem žūri atlasīja, un šobrīd izstādē būs skatāmi 59 darbi. Tā proporcija, kas ir iekļuvusi tiešām 1:10, tā ir tāda pasaules augstākā klases keramika. Un būs pasniegtas arī 3 balvas Latvijas autoriem un 3 starptautiskās balvas. Un tas viss, protams, piektdien Rotko centrā. Paldies par sarunu. Tiksimies, skatītāji, ar jums arī piektdien no Daugavpils.